Bet sacensību garš šodien valda Turcijā, jo tur aizvada pēdējo dienu pirms rīt gaidāmās otrās un izšķirīgās prezidenta vēlēšanu kārtas. Par vietu Turcijas prezidenta krēslā ar vien cīnās līdšanējais līderis Recep Tayyip Erdogans un sešu opozīcijas partiju izvirzītais Kemals Kiličdaroglu. Cīņa aizvien ir ļoti sīva un abi kandidāti viens otram min uz papēžiem. Turcijas galvaspilsētā Ankarā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Inna Strasbūrā. Diņu un Olafs Peršavits ar viņiem esam sazinājušies. Labvakar, kāda gaisotne pilsētā ir pirms rīt gaidāmās lielās dienas pirms prezidenta vēlēšanām? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Nu, dien šeit, runājot par Turciju, nevar nepieminēt, jā, kā jau tu minēji, mūsu hokeja kaislību, šo sacensības garu, jo tiešām arī šeit šobrīd ir šis politiskais sacensības gars, proti, kurš tad rīt saņēms Turcijas sabiedrības, tā teikt, zelta medaļu, kurš no diviem prezidenta kandidātiem, vai nu Kemals Kiličdaroglu vai līdšanējais prezidents Recep Tayyip Erdogans, kļūst par nākamo Turcijas prezidentu. Un, protams, runājot par Turciju, nevar nepieminēt arī iepriekš skarto Ukrainu, jo tieši no Turcijas prezidenta būs atkarīgs, kā veidosies tālāk Ukrainas saruna liktenis, proti, jo Turcija vienmēr ir sevi izvirzījusi kā tādu vidutāju sarunās, lai pēc iespējas ātrāk beigtu Krievijas sākto karu Ukrainā. Un paskatīsimies, kā šodien tiešām šeit Turcijas galvaspilsētā Ankarā bija šī sacensību gars un kāda bija šī atmosfēra pirms rītdien gaidāmās lielās dienas. Turcijas galvaspilsētā Ankarā tveicīgi un skaļi. Ne tikai auto un cilvēku pilnajās ielās, bet arī abu prezidenta kandidātu politiskajos bastionos. Šī šoreiz nav atbalsta dziesma Ankaras futbola komandai, bet gan vienam no prezidenta kandidātiem Kemalam Kiličdaroglu. Viņa pārstāvētās partijas jauniešu grupa izmanto vēl pēdējās stundas līdz kampaņas slēgšanai pirms rītdien gaidāmajām vēlēšanām, lai aģitētu par savu favorītu. Mēs vēlamies vairāk demokrātijas, saprātīgāku režīmu ekonomikas un citos aspektos. Viņš nesašķeļ sabiedrību. Vēl pēdējā publiskā cīņa arī Erdogana atbalstītāju pusē. Prezidents pats pēdējās dienas intensīvi uzstājies medijos un ticies ar vēlētājiem, vakar sacīs uzrunu taksometru vadītāja sapulcē. Likmes ir augstas un ķeršanās pie pēdējiem sāmiņiem acīm redzama. Šis ir beidzamais brīdis, kad pārvilināt savā pusē neizlēmušos vai pārējo divu pirmajā kārtā zaudējušo kandidātu atbalstītājus. Bet eksperti norāda, ka šajā nežēlīgajā cīņā izskatās joprojām lielākas izredzes ir jau vairāk nekā 20 gadus pie varas bijušajam Erdoganam. Tagad mēs varam spekulēt, ka iespēja aizvilināt vēlētājus prom no Erdogana bija teju neizpildāms uzdevums, ko Kiličdaroglu partijai neizdevās panākt. Taču no otras puses galvenā problēma bija nespēja mobilizēt tos cilvēkus, kuri atteicās iet pie vēlēšanu urnām. Inability to mobilize those people who refuse to go to the ballot boxes. Turcijas tajos pusēm pāršķeltā sabiedrība rītdienu gaida. Balsošana jau pabeiguši ārzemēs dzīvojušie Turcijas pilsoņi un aktivitāte bijusi vēl lielāka nekā pirmajā kārtā. Es zinu, ka rītdienas vēlēšanas ir liela lieta, un es uzmanīgi gaidīšu, kādi būs rezultāti, jo tas izšķirs, kā mūsu valsts virzīsies uz priekšu. Mēs ļoti gaidām rītdienas vēlēšanas, taču nevaram vēl būt droši par rezultātu, jo abi kandidāti ir ļoti tuvu. Vēlēšanu iecirkņi Turcijā vaļā vērsies jau no agra rīta un jau vakarā būs zināmi pirmie provizoriskie rezultāti. Šoreiz uzvarētājam nav jāsasniedz 51% balsu, pietiek tikai ar vienkāršu balsu vairākumu.
Jā, un patiešām raudzīsim, kā viss rīt risināsies, bet šīs vēlēšanas ļoti gaida arī pasauli. Zināms, ka Ukraiņu delegācija ir sazinājusies ar Recep Tayyip Erdoganu padomnieku un saņēmusi tādu apstiprinājumu atbalstu, ka Turcija arī turpmāk palīdzēs Ukrainai cik vien spēs. Nu, raudzīsimies, kurš būs nākamais Turcijas prezidents vai Recep Tayyip Erdogans vai viņa sāncensis, Kemals Kiličdaroglu. Katrā ziņā arī mēs šeit būsim Ankārā, sekosim līdzi un ziņosim par notikumu attīstību mūsu skatītājiem.